Nu, ko, draugi, esiet sveicināti kārtējās iesveicu mācības nodarbībās. Mans vārds ir Kaspars Simnovičs, tiem no jums, kas esat turbūt šovakar pirmo reizi. Un es ceru, ka jums tātad ir iesveicu nodarbību plāns, jūs rūpīgi sekojat līdzi, par kādu tēmu mēs kurā reizē runājam. Bet vēl es ceru, jums ir šovakar iedotas šādas kartiņas, un ar šo kartiņu mēs gribētu pievērst jūsu uzmanību mūsu draudzes mājaslapai vai vienai sadaļai no tās, proti, ko mēs dēvējam par mediatēku. Mūsu draudzes mājaslapā tā tad ir pieejama sadaļa, kurā mēs apkopojam šīs draudzes mācītāju sacītos sprediķus, lekcijas, priekšlasījumus, seminārus, un cits starpā tur ir arī redzams jau viens agrāk nofilmēts iesveicis mācības kurs, vairāku lekciju garumā. Un tātad, ja jums ir interese par dažādām tēmām, vai kādreiz neesat bijuši uz kādu no nodarbībām, tad jūs jau varat meklēt vai nu šajā adresē tornikalns.eu, vai nu mūsu draudzes mājas lapā luterdraudze.lv sadaļā mediatēka. Vai arī, ja jūs lietojat viedu tālruņus, tad daudzas no šīm lekcijām vai lielākā daļa no šīm lekcijām un visa veida šiem materiāliem ir pieejami arī audio formātā SoundCloudā. SoundCloudam ir sava aplikācija, tā kā jūs varat arī klausīties vienkārši audio formātā lekcijas, sprediķus, seminārus un visas pārējās lietas. Tā kā, ja ir interesi, pievērsiet uzmanību visam tam, ko jūs tur atrodat un kas jūs tur interesē. Šovakar mēs turpinam runāt par baušļiem, jo tā ir tēma, kuru jūs aizsākāt pagājušajā reizē, un, ja pareizi saprotu, tad sastapāties un iepazināties ar manu kolēģi, mācītāju Linardu Rozentālu. Ne? Turpinām tātad šovakar runāt par baušļiem, un saskaņā ar mūsu grafiku tad apskatīsim baušļus no 7. Līdz 10. Bet iesākumā dažus vārdus tikai, lai atgādinātu, kas ir baušļu būtība jeb uzdevums. Jūs zināt, ka ar nazi var nogriezt maizes šķēli un var nodurt cilvēku. Jūs zināt, ka ar cirvi var skaldīt malku un cirst arī galvas dažkārt. Citiem vārdiem sakot, tie ir tikai instrumenti. Un no mums pašiem ir atkarīgs, kā mēs šos instrumentus lietojam, ar kādu nolūku, ko vēlamies sasniegt, ko gribam panākt. Baušļu kontekstā mēs varētu sacīt, ja mēs tā paskatāmies uz baušļiem, virspusēji formāli raugoties, mēs redzam, tie ir dažāda veida aizliegumi, vai ne? Tev nebūs to, tev nebūs šo un tam līdzīgi. Kas ir aizlieguma mērķis? Aizlieguma mērķis ir nepieļaut kādu rīcību. Atturēt cilvēku no kādas konkrētas rīcības. Tev nebūs zakt, piemēram. Tev nebūs nogalināt, piemēram. Baušļi arī ir tikai instrumenti. Dažkārt tos mēs varam pielietot labā nozīmē. Patiešām aicinot tos ievērot, ievērojot tos, mēs pasargājam viens otru no kaut kāda reāla ļaunuma. Dažkārt dažādus aizliegumus, kā jūs zinat, izmanto ļaunprātīgi, lai kontrolētu cilvēkus, lai manipulētu ar cilvēkiem, lai ierobežotu cilvēkus, kaut kādu citu, varbūt citu cilvēku savtīgu interešu dēļ. Tas viss ir bijis, to visu mēs pazīstam. Bet baušļi ir tikai instrumenti. Un no mums ir atkarīgs, vai un kā
mēs tos ievērojam. Piemēram, bausls tev nebūs zakt. Nu, iedomāsimies, mēs esam šeit tiesvētas mācībā šobrīd reģistrējušies 90 apmēram cilvēki nākamreiz nedēļā kopā. Mums ir garderobe tur. Jūs atstāsiet tur kādreiz savu mētelīti vai savu jaciņu. Un tur būs palicis maks iekšā vai kāds telefons. Nu, telefons visticamāk nē, to jūs vienmēr turat sev tūlu klāt, lai jebkurā brīdī varētu ieskatīties un pārbaudīt kādas ļoti svarīgas ziņas. Bet varbūt maks palicis vai mašīnas atslēgas. Un jūs pēc nodarbības ejat atpakaļ un konstatējat, nav maka vai nav mašīnas atslēga. Tad iedomājieties, kā tas būtu. Ja mēs varētu vienoties savā starpā, draugi, saņemamies šos trīs mēnešus un nezogam viens no otra neko. Vai nebūtu jauki? Nu tā, ka tu zini, tu vari atnākt uz draudzes nāmu, atstāt savu jaku vai savu somu, aiziet, atnākt un tu zini, nekas nebūs pazudis. Vai nav vieglāk dzīvot? Loģiski. Draugi, baušļi ir tik vienkārša lieta. Tas ir mēģinājums mums pa visiem kopā vienoties, nedarīt pāri viens otram. Saņemamies trīs mēnešus, reiz nedēļā, ja? Nezogam viens no otra. Būs vienkāršāk, būs vieglāk pašiem. Redziet, tā arī ir baušļu būtība. Tā ir kopīga vienošanās pamēģināt nedarīt viens otram pāri. Protams, ka es gribētu teikt vēl vairāk. Iedziļinoties baušļos, mēs saprotam, ka nav runa tikai par aizliegumu, nav runa tikai par centieniem kaut ko nedarīt sliktu. Mums vajadzētu nonākt pamazām līdz tam, ka lai mēs nebūtu vismaz vienaldzīgi, un varbūt, ja mēs vēl pacenstos, tad mēs varētu iemācīties pat darīt labu viens otram. Nu, ne tā, ka tu aizē pēc sava mētelīša vai savas jakas un kabatā atrodi papildus naudu. Kāds tur vienkārši to ir ielicis. Es nedomāju, ka mēs uz kaut ko tādu būtu spējīgi, ja? Bet pacensties un kaut ko labu vēl izdarīt, tas nemaz nav tik neiespējami. Es gribu jums izstāstīt par vienu eksperimentu, reālu eksperimentu, kuru veica zinātnieki ar pērtiķiem. Neatceros vairs precīzi, vai tie bija šimpanzes vai kapucīnu pērtiķi, bet eksperiments ir šāds. Sēž divi pērtiķi blakus. Cilvēks strādā ar vienu no tiem, otrs vienkārši sēž blakus. Nosēdināts tur. Tas eksperiments ir šāds. Cilvēkam rokā ir divi žetoni. Viņš iedod pērtiķim vienu žetonu. Nē, viņš iedod viņam abas divas žetonas. Un atkarībā no tā, kuru žetonu, jo viņi izskatās dažādi, kuru žetonu pērtiķis atdod atpakaļ cilvēkam, tad, ja viņš atdod vienu žetonu, cilvēkam atpakaļ, tad viņš dabon vīnogu, šis pērtiķis. Ja viņš atdod cilvēkam atpakaļ otru žetonu, tad vīnogu dabū gan šis pērtiķis, gan arī tas, kas blakus sēž, kurš neko nedara. Viņš vienkārši tur sēž. Un interesanti, ka pietiekam ilgstoši veicot šo darbību, šo eksperimentu, cilvēks novēro, ka pērtiķis atklāja šo sakarību. Ka ja viņš atdod vienu žetonu, vīnogu dabū tikai viņš, ja viņš atdod otru žetonu, vīnogu dabū arī blakus esošais. Un kā jūs domājat? To sakarību atklājas, pērtiķis sāk darīt ko? Viņš atdod cilvēkam atpakaļ to žetonu, lai vīnogu dabūtu arī blakus esošais. Kurš neko nedara? Un redziet, tas liecina par to, ka tāda īpašība kā empātija, jeb spēja just līdzi, piemīt ne tikai mums cilvēkiem. Tā piemīt arī
pērtiķiem, primātiem, mūsu tuvākajiem radiniekiem, tā sakot. Ar to es gribu sacīt, ka dažādas izjūtas mūsos, piemēram, arī netaisnības izjūta, arī tā nav tikai ekskluzīva mums piemītoša. Līdzjūtība, vēlme palīdzēt, vēlme darīt labu otram, netaisnības izjūta, dusmas, kad mēs redzam, ka otram tiek darīts pāri vai kad tiek darīts pāri mums, tās ir izjūtas, kuras mēs līdzdalam arī ar citiem radījumiem. Tā kā es teiktu, ka baušļos mēs atklājam tādus principus, kas ir ļoti dabiski cilvēkam. Baušļi tas nav kaut kas no Marsa mums atsūtīts. Baušļi tas nav kaut kas, kas vispār mēs pirmo reizi par tiem dzirdam un nesaprotam, ko tagad ar tiem iesākt. Nē, baušļi ir kaut kas ļoti dabisks. Daudzi, lielākā daļa no šiem principiem, mēs tos intuitīvi atzīstam par labiem. Vai mēs tos vienmēr realizējam, tas ir cits jautājums. Ja? Bet lielākoties mēs tos atzīstam par pietiekami labiem esam. Mēs gan neesam tikai dzīvnieki. Mēs esam cilvēki, kas nozīmē mazliet kaut kas vairāk nekā dzīvnieki. Jo redziet tajā eksperimentā ar to pērtiķi, kur viņš atdeva cilvēkam žetonu, lai vīnogu dabū arī otrs, tur ir viena interesanta detaļa. Blakus sēdēja pērtiķis no viņa paša grupas. Bet tiklīdz, kā viņam blakus nosēdināja pērtiķi no svešas grupas, viņš vairs nedeva cilvēkam to žetonu, lai vīnogu dabūtu arī svešais pērtiķis. Un tas arī ir kaut kas ļoti dziļi bioloģiski mūsos ieausts un ļoti dziļi bioloģiski mūsos izpaužās. Arī, piemēram, domājot šobrīd par to politisko kontekstu, kurā mēs atrodamies ar visiem migrācijas jautājumiem, mums nevajag pērtiķis no svešā bara. Mēs knapi spējam just līdzi savējiem, kur nu vēl no svešā bara. Bet, ja jūs, un es ceru, ka jūs esat sākuši lasīt jauno derību, un esat jau pamazām tur atklājuši to, ko Jēzus stāst, un kā viņš māca un runā ar cilvēkiem, tad jūs atklāsiet, ka Jēzus aicina mūs pārspēt pašiem sevi dažkārt. Viņš aicina mūs pārspēt to dzīvniecisko dabu mūsos, tos dzīvnieciskos instinktus. Viņš aicina mūs realizēt to potenciālu, kas mūsos ir ielikts. Un mēs esam vairāk nekā tikai bioloģiski radījumi ar saviem izdzīvošanas instinktiem. Tāpēc arī baušļos mums ir jāierauga, kas tad ir tas, kas ir šī baušļa, varbūt, teiksim, tā minimālā prasība, kur šis aizliegums aicina mūs nenodarīt pāri viens otram, bet kur šajā bauslī ir arī tas potenciāls, kuru mēs varētu vēl attīstīt un kā mēs varētu vēl labu spēt viens otram izdarīt. Nu, tik tālu tāds vienkārši atgādinājums par to, kas ir baušļu būtība, kāpēc tie mums ir doti. Varētu sacīt vēl pēdējo salīdzinājumu. Baušļi ir tādas kā ceļazīmes. Iespējams, mans kolēģis jau šādu salīdzinājumu lietoja, nezinu, bet ceļa satiksmes noteikumi. Tie no jums, kas esat atbraukuši ar automašīnām, jūs taču zinat, tiklīdz, kā jūs izbrauksiet no baznīcas teritorijas, būtu labi ievērot ceļu satiksmes noteikumus. Jo, ja neviens tos vairs neievēros, visticamāk pirmajā krustojumā jau būs avārija, cilvēku upuri un tam līdzīgi. Ir vieglāk pārvietoties pa ielām, ja mēs visi esam vienojušies par puslīdz līdzīgiem noteikumiem. Jā, jūs teiksiet, bet ir taču visādi nekauņas, vai ne? Kuri tur lien priekšā, kuri brauc dažkārt pa pretējo joslu, kuri tur aizbrauc un tad sāk rādīt pagriezienu, vai vienkārši neko nerāda un vienkārši agresīvi brauc. Un varētu likties, nu būt tāds iekšējs kārdinājums rīkoties līdzīgi, jo redzi, kāpēc man jāsēž šajā rindā, ja viņš var vienkārši aizbraukt tur un visiem nostāties priekšā? Es arī tā gribētu darīt. Ja? Bet tas
ne pie kā laba nenovedīs, kā jūs to saprotat. Tas cilvēks, viņš iegūst šo handikapu, viņš iegūst šo priekšrocību tikai tāpēc, ka pārējie ievēro šos satiksmes noteikumus. Tas ir līdzīgi, kā dažkārt cilvēki atrod lielisku veidu, kā sabalansēt savu biznesu. Viņi nemaksā nodokļus. Un tad viņi vēl lepni dalās ar šo, ka es esmu atradis labu schēmu, kā tur esmu tur atradis, kā tur, ko tur izdarīt, lai varētu nemaksāt nodokļus, jo tad man paliek vairāk un redz, kā ir forši. Tad iedomāsimies tagad, visi cilvēki sāk nemaksāt nodokļus. Jo visi taču grib, lai būtu viņam labāk. Un rezultātā, kas notiek, vienkārši nobrūk visa ekonomiskā un sociālā sistēma. Tāpēc, ka nemaksāt nodokļus var tikai uz citu cilvēku rēķina. Jā, tad tev ir labāk, jo tu vienkārši izmanto pārējos. Tas tāpat kā ar ceļu satiksmes noteikumiem. Šad un tad tos pārkāpt uz citu rēķina, tas ir okei priekš tevis. Bet ja neviens vairs neievēros, tad vienkārši iestājas absolūts haoss. Dzīve kļūst paralizēta. Tas pats arī šeit, tas pats arī ar baušļiem. Nu, piemēram, minētais, tev nebūs zakt, kā jau teicu, ja mēs varētu saņemties šos trīs mēnešus un viens otram neko nenozakt. Tik patīkam būtu, tik viegli ienākt šeit un būt šeit, un tu zini, varam būt mierīgi un relaksēti. Bet kā būtu, ja mēs ienākot šeit, nekad nevarētu būt droši, kas ar mums notiksies? Nu tā, ka tu vienkārši saproti, bez mazoja viss ir jāpieķēdē, ja? Jo ja šeit ienāk, nu tev vienkārši acis no pieres izzog ārā. Ja? Nu būtu baigi grūti, būtu baigi stresaini. Un mēs automātiski pat arī sagaidām, ka baznīcai jau nu vajadzētu būt tādai vietai, kur taču man vajadzētu justies droši. Mēs sagaidām, un mēs lielākā daļa tā arī rīkojamies. Un tad ir liels sašutums un liels pārdzīvojums, kā tas, diemžēl, šad tad gadās. Piemēram, dievkalpojumā mēs esam to nebieži, bet šo daudzo gadu laikā šad tad konstatējuši, kādi cilvēki atnāk uz dievkalpojumu, aiziet pie svētā vakarēdiena, tur pie altāra, nu, tur savā vietā viņš ir atstājis to savu somu, viņš atnāk atpakaļ, tur tiešām nav mobilā telefona vai, piemēram, maka. Tāpēc, ka kādi cilvēki to izmanto, proti, ka lielākai daļai ir izjūta, ka te taču ir droši, te varētu atstāt. Nu, kādi cilvēki to izmanto un uz tā rēķina iedzīvojas. Ja? Bet tas nenozīmē, ka tāpēc mums visiem jāsāk zakt, ka mums visiem ir jāatsakās no ceļu satiksmes noteikumiem. Tas to nenozīmē. Tieši otrādi. Mums būtu ar savu piemēru jārāda, ka ir iespējams dzīvot labāk, ka ir iespējams par kaut ko vienoties un ir iespējams kopīgi veidot to sabiedrību, to cilvēku kopību tā, ka mums visiem ir labāk. Mums vajadzētu izrādīt kaut kādu savu negatīvu attieksmi iepretim tiem, kas lūk pārkāp ceļu satiksmes noteikumus, kas lūk nemaksā nodokļus, kas lūk zog cilvēkiem telefonus un makus. Tas nav labi, tas nav pareizi, tas deformē, tas iznīcina visu to labo, ko mēs kopīgi mēģinam veidot. Protams, ka tajā, ka cilvēki zog, piemēram, ja mēs par šo bausli runājam, tajā jau mēģina atrast dažādus cēloņus, dažkārt tādus ļoti fundamentālus cēloņus. Un viens no tādiem argumentiem ir, piemēram, tāds diezgan klasisks arguments, ka zakšana ir iespējama tikai tāpēc, ka cilvēki ir nonākuši līdz tam, ka ir privātīpašums. Nu, kad agrākās, nezinu, tur pašos cilvēces pirmsākumos, kad privātīpašuma vēl nebija, nu visiem jau viss bija kopīgs.
nebija ko nozagt, jo viss visiem piederēja, ja? Tur, nezinu, tur kaut kāds ja mēs dzīvotu šādā, lūk, šādā te akmens laikmetā, kaut kādā tik lielā nometnē kā šobrīd, un te mums kurētos dažas oglītes, uguns, un tas būtu jāapsargā, un jo tas ir mūsējais, un nedrīkst ļaut ugunim nodzist, jo tas ir kā mēs eksistējam, un tas te tagad stāv šis uguns, kurš šeit. Un kāds no jums to paņem un pārvieto tajā stūrī. Tā jau nav zakšana. Tas tā kā teikanu pārnes un viens istabas uz otru. Vienkārši pārvietoja viņu. Jo visiem viss ir kopīgs. Mēs visi šeit dzīvojam, tas viss ir mūsējais. Nu jā, nu stāvēja šeit, nu viņš aiznes to ir tur. Nu noliekam atpakaļ, nekāda problēma. Bet tajā brīdī, kad sabiedrība sāk noslāņoties, kad parādās privāti īpašums, tad kādiem kļūst vairāk lūk, kādiem mazāk, un tad tie nabadziņi, kuriem ir maz vai vispār nekā nav, tad lūk viņi zog no tiem, kuriem ir daudz. Un tad mēs sākam vainot tos bagātos, ka viņi ir šādi un tādi, un mēs atkal nabadziņi, mēs tie upuri, mums grūti, tāpēc mēs no viņiem zogam. Bet redziet, un laika gaitā jau ir bijuši visādi mēģinājumi to problēmu risināt. Uztais revolūciju, bagātiem visu atņem, visiem izdala vienlīdzīgi, sadala uz galviņām. Un cik ilgi tas tā ir iespējams? Nu, necik ilgi jau, diemžēl. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam atšķirīgi, kā cilvēki, kā indivīdi. Mums ir atšķirīgas spējas, mums ir atšķirīgi talanti, mums ir atšķirīgi veidi, kā mēs spējam funkcionēt, kā mēs domājam. Mēs esam dažādi. Pat ja mums katram iedotu, nezinu, vienu absolūti identisku lielumu naudas un teiktu, nu tad lūk, uz priekšu, jūs esat absolūti vienlīdzīgi. Nē. Mūsu spējas ir dažādas. Uz ko mēs, kā mēs spējam ar to, kas mums ir uzticēts rīkoties, tas ir ļoti dažādi. Ja? Un līdz ar to absolūtas vienlīdzības nav un nekad nebūs. Un tas ir jāsaprot. Vienmēr, kamēr mēs šajā pasaulē dzīvosim, būs cilvēki, kuriem ir vairāk, būs cilvēki, kuriem ir mazāk. Un tas nebūs arguments, lai es varētu iet un zakt. Bet patiesībā es teikšu vēl vairāk. Mūsdienās, nu manuprāt, vismaz mūsu kaut kādā sabiedrībā, cilvēki zog ne jau tāpēc, ka viņi mirst badā. Cilvēki nemaksā, viņi neatsakās maksāt nodokļus tāpēc, ka viņš mirst badā. Viņš neoptimizē nodokļus tāpēc, ka viņš badā mirst, viņa bērniņi mirst badā. Nē, tur ir citi iemesli. Mēs gribam dzīvot labi. Mēs gribam dzīvot mazliet labāk nekā šobrīd. Un tas mazliet labāk nekā šobrīd princips, tas ir tas, kas dzen mūs uz priekšu un dažkārt liek mums darīt lietas, par kurām mēs nemaz neesam tik lepni. Ja? Vai nevajadzētu būt lepniem. Respektīvi, zakšanas pamatā dažkārt ir psiholoģiskie mehānismi. Jūs taču esat kādreiz nopirkuši jaunu mobilo telefonu, vai ne? Jūs zinat, kā tas ir, ka jūs atnākat mājās un atverat vaļā to kastīti. Un tad jūs viņu lēnām izpakojat. Un tad vēl tā smarža, kā tas ir, nu, kad ir pilnīgi jauns tas aparāts, vai ne? Un tad vēl tā Apple produkcija, tā raksturīgā smarža, ja, ka jūs tur iPhone nopērkat vai MacBook vai kaut ko tam līdzīgu. Ja. Atvainojos tie, kuri nekad nav to dabūjuši. Ja. Bet respektīvi, specifiskā lieta. Jūs esat kaut ko jaunu dabūjuši un jūs to tagad taisat vaļā. Un tad jums ir šis jaunais, un tad jūs varat stundām ilgi tur bakstīties un izmēģināt visādas iespējas, un tad jūs tur kalendāru pārakstat, un tad jūs tur kontaktu sinhronizējat, un tad jūs tur melodijas liekat, un tad jums ir jauns, un tad viņš zvana tev, un tad jūs izvelkat, un pussekundīti paskatāties vispirms uz viņu, un tikai tad pieliekat pie auss un tā. Ir pazīstams izjūtas, vai ne?
Un tā tas turpinās dažas dienas, un varbūt nedēļu, bet pēc kāda mēneša tas ir pāri. Kur mans mobilais telefons? Ai, gandrīz uzsēdos, ja kaut kur mētājās. Respektīvi, tā sajūsma, tā foršā izjūta, viņa ir ļoti īslaicīga. Bet tie, kas to ir izbaudījuši, zina, ka mobilais telefons jau patiesībā nu, pēc kāda pusgada jau vairs nav lietojams. Ne? Jo viņš ir pa vecu, viņš vairs nevelk, viņš vairs nepilda savas funkcijas normāli. Tāpēc, ka tur skatlogā, tur jau jauns telefons stāv. Un tas noteikti ir labāks, mazliet, bet tomēr labāks. Vieglāk palīdz man pildīt funkcijas, palīdz man strādāt ļoti labi un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Respektīvi, tie ir psiholoģiski mehānismi, kāpēc mums gribās vēl kaut ko, vēl kaut ko, vēl kaut ko, vēl kaut ko. Tāpēc, ka mēs, es pat varētu sacīt tā, mēs ar šo dažādo mantu iegādi, mēs kompensējam kaut kādu tukšumu sevī. Un es teiktu, ka lielā mērā mēs kompensējam nu, tādas eksistenciālas pieredzes. To īpaši var novērot pie bērniem, par ko arī runā bērnu psihologi parasti vienmēr, kad bērnus pieķer, ka viņi zog. Jo dažkārt mēdz būt bērniem kaut kāds vecums, kad viņi sāk zakt. Un tad vecāki nevar saprast, bet kā, mums taču nekā netrūkst, viņš vienmēr dabū un visu, ko vajag, mēs viņam dodam bagātīgu kabats naudu. Bet bērnu psihologi saka, ka bērns zog mīlestību. Viņam pietrūkst mīlestības. Tās viņam pietrūkst. Un viņš to kompensē caur zakšanu. Un es domāju, ka mūsu jau pieaugušu cilvēku attieksme pret mantu ļoti reti, kad ir racionāla attieksme pret mantu. Lielākoties manta mums ir kompensējošais instruments, kur ar to mēs kompensējam kaut ko, kas pietrūkst mums emocionāli, psiholoģiski, garīgi. Sirds dziļumos mēs ilgojamies pēc mīlestības, sirds dziļumos mēs ilgojamies pēc drošības, pēc savas vērtīguma apzināšanās. Tās ir dziļākās ilgas un vajadzības mūsos. To nesaņēmuši, mēs cenšamies to kompensēt ar to, ka mēs nopērkam jaunus gadžetus un visādas ierītes un to un to, un tad mums vajag vēl šito, un tad vajag vēl šito, un to, un to, un to, un mūsu vajadzības šķiet aug, un mūsu ienākumi nespēj tam tikt līdzi. Un tad mēs sākam domāt, nu, kā mēs varētu kaut kā celt savu ienākumu līmeni, un dažkārt tas ir saistīts ar šo bauslu. Citiem vārdiem, tas, ko jūs jau pamanījāt noteikti pagājušajā reizē un arī šajā reizē, ka bauslis tā ļoti tieši raugoties ir ļoti vienkāršs, skaidrs, nu tāds varbūt pat primitīvs, tur nav ko nesaprast. Bet tad, ja tajā sāk iedziļināties, tad mēs atklājam, cik patiesībā kaut kādus dziļus jautājumus, kas mūsos aizskar, un liek mums aizdomāties par to, nu, cik plaši mēs varam šo bausli uzlūkot, cik dažādas, cik plašas, cik dziļas var būt šīs interpretācijas, cik dažādas dzīves jomas, mūsu personības šķautnes, šis bauslis patiesībā aizskar un aktualizē mūsos. Bet jautājums par naudu, jautājums par mantu, protams, nav atbildams ar lekcijas palīdzību. Tā ir eksistenciāla pieredze. Tas ir brieduma jautājums, tas ir cilvēka personības brieduma jautājums. Jo nobriedušāki mēs būsim, jo relatīvāka būs mūsu attieksme pret mantu un naudu. Jo nenobriedušāki mēs būsim, jo nu tāda sāsinātāka būs mūsu izpratne attiecībā pret mantu un naudu. Bet to var tikai izdzīvot.
To var tikai izdzīvot, to nevar tā izdomāt un sākt darīt. Tas ir pieredzes jautājums, tas ir eksistenciāls pieredzes jautājums. Tev ir jāaiziet cauri dažādām šīm te attieksmēm, dažādām stadijām, līdz vienā brīdī tev ir jānonāk pie šī iekšējā slēdziena, ka jā, tā patiešām ir, ka ne, nauda cilvēku dara laimīgu. Bet kas? Ne nauda cilvēku dara laimīgu, bet naudas daudzums dara cilvēku laimīgu, vai ne? Tā kā es reiz vienā avīzē redzēju tādu virsrakstu, ka ne jau nauda cilvēku dara laimīgu, bet naudas daudzums dara cilvēku laimīgu. Bet no arī naudas daudzums jau nē. Un lai arī daudziem no mums tā izklausās skaista atziņa, bet teorētiska atziņa, tā ir dzīves patiesība. Jo tā mūsu tieksme pēc naudas un pēc visa tā, tā ir psiholoģiska tieksme. Tā ir iekšēja psiholoģiska tieksme. Tas man atgādina to notikumu, par kuru varēja lasīt pirms kādiem gadiem, kaut kur vienā no Skandināvijas valstīm, neatceros vairs kurā, kā vienā nelielā pilsētiņā dzīvoja kāds vecs vīrs, vientuļš, viens pats dzīvoja. Nu, visi tur apkārtnes iedzīvotāji viņu, protams, redzēja un pazina un tā, bet nu, neviens ar viņu īpaši nekontaktējās, viņš bija diezgan noslēgts. Viņš bija kaut kur tā kā pazudis kādu laiku, cilvēki vairs tā kā neredzēja viņu un sāka pasts krāties pie viņa durvīm. Tur viena avīze, otra, tur vēstules un šis un tas, un cilvēki sāka satraukties, kur viņš ir pazudis un kādi teica, esot redzējuši viņu ar kaut kādu koferi kaut kur braucam, jo viņš kaut kur mēdz braukāt, kaut kur riņķī patiešām ar kaut kādiem koferiem. Un tad policija uzlauz durvis un atklāja, ka viņš ir miris mājās. Vecs vīrs, un viņi esot iegājuši tur iekšā, un tā viņa māja esot bijusi piekrāmēta pilna. Pilna, vienkārši burtiski piekrāmēta pilna ar visādiem priekšmetiem un visādiem antikvāriem priekšmetiem un visādām lietām, kuras viņš bija braukājis pa visādiem lombardiem un izsolēm un pircis un iegādājis, vienkārši piekraut pilnu un tur vidū krēsls. Tur tā, ka var tikt no durvīm līdz tam krēslam un tajā krēslā viņš sēdējis. Nomiris. Pilna māja piebāsta ar visu ko. Ja? Tā ir šī iekšējā neremdināmā kaut kāda sāpe, kas liek cilvēkam meklēt kaut ko, un viņš vienā brīdī to pārtulko un iedomājas, kad lūk tajās ārējās lietās tas būs. Bet tur tas nav, tur tā nav. Un līdz tam ir jānonāk. Un tur pa vidu tad mēs mēģinām tad pelnīt un skriet un darboties un nodrošināties. Un dažkārt, jā, tiekam apakšā zem šī baušļa, tev nebūs zakt. Kas attiecas uz nākamo bausli, tev nebūs nepatiesa liecība dot pret savu tuvāko. Nu tad arī šeit šis aizliegums, tas mēģina pasargāt mūsu cieņu un godu. Tas mēģina pasargāt mūsu no tā, ka mēs ar savu runāšanu nenodaram otram cilvēkam pāri. Jo mēs, protams, nodarīt pāri ļoti daudzos un dažādos veidos viens otram. Tā ir skaitā arī kaut ko pasakot par otru cilvēku. Arī tas ir veids, kā mēs varam nodarīt pāri. Un visu atkal nosaka mūsu nolūks, mūsu attieksme. Tā ir pamatā. Jūs taču zinat, ja jums ir kāds ļoti, nu teiksim, simpātisks cilvēks. Jā, sāksim ar simpātisko. Jums kāds cilvēks ir ļoti, ļoti simpātisks. Nu, jūsu kolēģis vai draugs vai kāds radinieks, ļoti foršs, simpātisks cilvēks, jums viņš ļoti patīk, un pēkšņi jūs dzirdat par viņu, ka viņš ir izdarījis kaut ko sliktu, nu reāli kaut ko sliktu, nu tādu, ka pa īstam kaut ko sliktu. Un jūs domājat, nu šausmas, nu kurš to varēja iedomāties, nu tāds foršs cilvēks un šitādas trakas lietas ir darījis. Un tad jūs domājat, un kāds jums kaut ko vēl jautā, un jūs sakat, jā, nē, nu viņš tā izdarīja, jā, bet nu droši vien, ka tur bija kaut kāda iemesla, kāpēc viņš to izdarīja. Respektīvi,
Pat ja jūs atzīstat faktu, ka viņš ir rīkojies aplami, jūs atradīsit, jūs izdomāsit, kāpēc tas tā notikās un ka varbūt nemaz tik traki ar viņu īstenībā nav, ka viņš varbūt ir apstākļu upuris vai bērnība grūta bijusi vai vēl kaut kas. Nu, respektīvi, jūs centīsieties viņa labo slavu kaut kā uzturēt. Vai ne? Tā varētu būt? Un tagad iedomāsimies cilvēku, kas jums ir ļoti nesimpātisks. Nu, vienkārši iedomājieties. Iedomājāties, vai ne? Tagad jūs izdzirdat, ka šis cilvēks, šis nesimpātiskais cilvēks ir izdarījis ļoti labu lietu kaut kādu. Nu, tik labu lietu, ka viņam ir piešķirta Nobela miera prēmija. Un jums kāds jautā, tu dzirdēji, ka viņš izdarīs šitādu labu lietu, un jums būtu jāatzīst, jā, nu tiešām viņš to ir izdarījis. Bet, un jums taču būtu ko pateikt tādu par šo cilvēku, kas vienkārši to, ko labo viņš ir izdarījis, vienkārši nolīdzināt līdz ar zemi. Ja? Mēs vienalga atrastu kaut ko riebīgu par viņu pateikt. Jo tā taču nedrīkst būt, ka pēkšņi viņa, tas, kas viņš ir, viņa labā slava vai kā citādi, ka tā ir tāda, ka viņu pozitīvi kāds novērtē. Nu, netaču. Mēs vienalga izdarīsim kaut ko, lai liktu citiem apšaubīt šī cilvēka vērtību. Un mēs esam izcili šajā ziņā. Izcili. Ja cilvēks mums ir simpātisks, mēs atradīsim miljonus veidus, kā pateikt, ka viņš vienalga ir labs. Ja cilvēks mums ir nesimpātisks, mēs atradīsim miljonus veidus, kā vienalga pateikt, ka viņš ir slikts, lai ko labu viņš būtu izdarījis. Par to vienkārši ir jāizdomājas, ka tas, ko un kā mēs runājam par citiem cilvēkiem, ir atkarīgs no mūsu attieksmes primāri pret viņiem. Un mēs ļoti daudz runājam par citiem cilvēkiem. Esam kaut kur lasījis, ka no visa tā, ko dienas laikā mēs runājam vispār, un dienas laikā mēs, es pieņemu, runājam diezgan daudz, tad no visa tā apjoma, viens 80% mēs runājot par citiem cilvēkiem. Es neesmu to tā eksperimentāli piefiksējis, bet tāda pētījuma pastāvot. Ja gribat, pamēģiniet piefiksēt kādreiz. Kad jūs kaut ko runājat, tad izrādās lielāko daļu no tā. Mēs runājam par citiem cilvēkiem. Un dažkārt ne to labāko par viņiem. Ne to labāko. Un, protams, ka te vietā būtu apskatīt tādu parādību kā aprunāšana. Un aprunāšana ir ļoti izplatīta parādība mūsu vidū. Visur tur, kur ir cilvēki, visur tur, kur cilvēki ir kopā, ģimenē, draugu pulkā, darba kolektīvā, lai kur jūs būtu kaut kāda grupa cilvēku. Aprunāšana ir ļoti izplatīta lieta. Kā var zināt, ka mēs aprunājam otru cilvēku, nevis dodam viņam novērtējumu, feedbacku, tā sakot. Ja? Kā mēs zinām, ka tagad jau ir aprunāšana? Ļoti vienkārša lieta. Kad mēs runājam par kādu klāt nēsošu cilvēku ar mērķi pazemināt viņa vērtību, tā ir aprunāšana. Kad mēs runājam par klāt nēsošu cilvēku ar mērķi pazemināt viņa vērtību, tieši ar šo mērķi. Un tur tas godīguma moments ir nepieciešams. Ja mēs gribam saprast, mums jābūt godīgiem, ar kādu mērķi es šobrīd runāju par savu draugu, ar kādu mērķi es šobrīd runāju par savu darbu kolēģi. Un ja mans mērķis ir pazemināt viņa vērtību, tad tā ir aprunāšana vienkārši. Kāpēc mēs šo instrumentu tik bieži izmantojam? Tāpēc, ka mums ir zema pašvērtība dažkārt. Vai varbūt lielākoties? Lielai daļai cilvēku. Mums ir zema pašvērtība.
Kā varētu savu pašsajūtu uzlabot, savu pašvērtību celt? Pašu pašvērtību celt ir ļoti grūti. Tur ir jāstrādā pie savas personības. Daudz vieglāk ir nolikt citus. Tad uzreiz pašam ir sajūta, ka es esmu labāks. Ja? Runa ir par fonu vienkārši. Par fonu. Lai es būtu pietiekami gaišs, fonam ir jābūt pietiekami tumšam. Man šobrīd kājās ir pelēkas bikses un melna žakete. Salīdzinājumā ar žaketi šīs bikses izskatās gaišākas, vai ne? Bet salīdzinājumā ar kreklu šīs bikses izskatās tumšas. Tas ir tieši tas pats ar cilvēkiem. Ja jūs spējat kādu nolikt un pierādīt pārējiem, ka viņš ir sliktāks par jums, jūs automātiski izskatāties gaišāki. Ja jūs tūmā nonāk kāds gaišāks par jums, jūs sākat izskatīties tumšāki, nevērtīgāki. Un tāpēc aprunāšana ir ātrākais veids, kā šķietamā veidā celt savu pašapziņu un savu pašvērtību. Tāpēc tik ļoti iemīļots. Bet tas, ko šis bauslis saka, tev nebūs nepatiesa liecība dot pret savu tuvāko. Protams, ka jūs kādreiz varat sacīt, bet es taču tikai taisnību saku. Taču neviena grama melu tur nav. Es taču saku tikai taisnību. Un es zinu, ko šī taisnība viņam nodarīs. Ja? Bet atkal, kas ir nolūks? Kas ir mērķis? Protams, ka ir daži izņēmumi. Arī taisnības teikšanā. Nu, tādā nozīmē, ka, nu, piemēram, pētnieciskā žurnālistika. Tur žurnālisti apzināti velk laukā kaut kādus faktus, kas ir netīkami atsevišķiem indivīdiem. Bet šis pētnieciskais darbs un šo atsevišķo indivīdu nedarbu vilkšana gaismā ir attaisnojama. Tāpēc, ka tas tiek darīts pie cilvēkiem, kuriem ir ļoti liela vara un ietekme. Un kuri ar savu lielo varu un ietekmi spēja nodarīt pāri ļoti daudziem cilvēkiem. Tāpēc šie cilvēki ir jāapstādina. Un ja viņi dara kaut ko aplamu, tā aplamība ir jāparāda citiem, lai šos cilvēkus apstādinātu. Bet normālos apstākļos, mūsu ikdienišķā saskarsmē, mūsu ikdienas būšanā kopā, tas, uz ko šis bauslis aicina, nepazeminēt citu cilvēku vērtību. Rūpēties par to, ka mēs viens otru atbalstam drīzāk, nevis nospiežam un nevis nomelnojam un nevis noliekam un nevis mēģinam pazemināt citu cilvēku vērtību. Es atceros, kādus daudzus gadus atpakaļ, kāds mācītājs izteica šī baušļa sakarā šādu atziņu, ka ja tu saki patiesību, tev ir jāspēj šī patiesība pateikt ar mīlestību. Un ja tu nespēj runāt ar mīlestību, tad varbūt nemaz nav vērts to sākt runāt un teikt. Nu, tādā mūsu ikdienas saskarsmē vienam ar otru. Ja. Vai arī to varētu formulēt varbūt mazliet citādāk šo bausli, ka ja mēs runājam, tai ir jābūt patiesībai. Bet ne visa patiesība vienmēr ir jāsaka. Jo dažkārt var būt situācijas, kur labāk ir paklusēt. Melot? Nē. Bet paklusēt gan kādreiz ir vērts. Nu, lūk, un visbeidzot, tev nebūs iekārot. Es ceru, ka jums pagājušā reizē izdalīja arī šo tabuliņu, kur ir baušļi. Un mācītājs Linārds jau ieskicēja to mazliet varbūt neparasto un neikdienišķo pieeju, kā šos baušļus var uzlūkot, proti kā tādus baušļu pārus, kas ir savā starpā saistīti. Un ar šo centrālo asi bauslis tev nebūs nokaut. Izrādās ir šī centrālā asa, jeb pozitīvi formulēts, mīli Dievu un savu tuvāko. Un
Tā iemesla dēļ tas ir, ka, es nezinu, vai viņš to teica vai nē, bet antīkajā pasaulē, senajā pasaulē, kur rakstība bija, nu ne pašos pirmsākumos, bet ļoti ilgstoši, jūs varbūt zinat, rakstīja tekstus burtiņu pie burtiņa. Respektīvi, nebija nodalīti vārdi savā starpā, nebija nekādu pieturzīmju, nebija nekā, tekstu vienkārši rakstīja vienlaidus, burtiņu pie burtiņa. Jo teksts nebija domāts lasīšanai klusumā, teksts vienmēr tika lasīts skaļi. Un ja kāds uzrakstīja tekstu, tad viņš arī zināja, kā šo tekstu nolasīt. Un īpaši tas attiecās uz dažādu veidu reliģisko literatūru, kuru parasti lasīja, tā sakot, kopā priekšā kādi. Un tur tie uzsvari vienmēr bija zināmi, kurā vietā apstāties, kurā vietā pauze, kurā vietā jautājoša intonācija, kurā vietā apgalvojuma intonācija. Un tā nebija problēma. Problēma radās vēlāk. Mūsdienās, kad mēs jau bijām pieraduši pie tā, ka šos tekstus jau sadala vārdos, rindkopās, teikumos un jautājuma zīmes. Un tāpēc arī baušļi. Šie 10 bauši, šie 10 principi, kādus viņus var atrast vecajā derībā, viņi vienkārši uzrakstīs vienlaidus tekstā. Un īsti nevar saprast, kurā brīdī viens bauslis sākas, kurā nākamais beidzas. Un kur ir bauslis un kur ir tikai paskaidrojums pie šī baušļa. Ja? Un līdz ar to rodas dažādas interpretēšanas iespējas, kā šos baušļus var sadalīt. Bet tā ir, tas ir tāds sīkums. Bet tev nebūs iekārot. 9. Bauslis, ja, tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Un tad seko vēl nākamais, kas šeit nav uzrakstīts, bet nākamais seko, tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, nedz viņu kalpu, nedz viņu kalpo, nedz viņu vērs, nedz viņu ēzeli, nedz ko citu, kas tavam tuvākam pieder. Un tad lūk ir diskusijas. Kurš tad ir bauslis? Un viens saka, nu bauslis ir, tev nebūs iekārot. Principā tev nebūs iekārot. Citi saka, bauslis ir, tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Nu, tātad visu, kas pieder tavam tuvākajiem. Un ka tas otrs teikums, tas ir tikai paskaidrojums. Bet citi saka, nē, tie ir divi baušļi atsevišķi. Jo tur taču ir skaidrs nošķīrums. Tev nebūs iekārot savu tuvākā namu, tātad tev nebūs iekārot nekustamo īpašumu, un tad tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, kalpu, kalpo, nēzeli, vērsi, citiem vārdiem kustamo īpašumu nebūs iekārot. Ja? Un kā jūs pamanat, sievu pieder pie kustamā īpašuma un nevis pie nekustamā īpašuma. Tas ir ļoti svarīgs nošķīrums tomēr, vai ne? Un tie no jums, kuri gribat laulāties šajā baznīcā, es pieņemu jūs to gribat darīt tā kā filmās. Kad līgvains gaida pie altāra un tēvs ved līgavu līdz altārim, vai ne? Tas ir vēl tāds relikts no tiem laikiem, kad sievieti pārdeva tam vīrietim. Ja, tas bija vienkārši tāds biznesa darījums. Ja? Tēvs tātad pārdod savu meitu tam attiecīgam vīrietim, tāpēc viņš viņu tur ved un tur notiek starp viņiem vienošanās. Ja? Un dažās anglosakšu tradīcijās tajā laulību kārtībā tur vēl ir tāds teikums vai jautājums, kurš atdod šo sievieti par sievu un kurš pieņem šo sievieti par sievu un tad tur tēvs saka, es atdodu viņu un tas vīrs saka, es viņu ņēmu. Un, nu, tas ir vienkārši tāds darījums starp vīriešiem. Ja? Sievieti ir vienkārši kustamais īpašums. Bet gribu jūs nomierināt, tā tas bija patriarchālā laikmetā. Šodien jau vairs gluži patriarchālais laikmets, vismaz šeit, Eiropā nav. Un cerams, varbūt kādu laiku nebūs vēl. Ja? Bet, nu, bauslis, lai kā mēs to tur, kurā vietā mēs apstātos šajā bauslī, bauslis saka, tev nebūs iekārot. Redziet, tā ir mazliet problēma. Ja visi iepriekšējie baušļi runāja par rīcību, tur tev nebūs nokaut, skaidrs, nu, ja tu nosit otru, pārkāps bausli. Tev nebūs laulība pārkāpt, nu, skaidrs, ja tu esi pārgulējis, ja tev ir bijis seks,
tu esi pārkāpis. Ja tu esi nozadzis kaut ko, tu esi nozadzis, ja tu esi pateicis kaut ko riebīgu un kaut ko varbūt nepatiesi, tu esi lūk to izdarījis, bet šeit tev nebūs iekārot. Un tas visu sarežģī. Nu, ja mēs vēl varētu saņemties, atceramies mūsu vienošanos, ja? Jūs atceraties vēl mūsu vienošanos? 3 mēnešus nezogam viens no otru. Ja? Ja mēs vēl varētu saņemties, nu, grūti, es pieņemu, bet saņemties, nu tā, kad neiebāst roku otra cilvēka jakas kabatā, ja, vai atstātajā somā, tad ko darīt, kad es ieraugu, ka viņš izvelk to iPhone sev no kabatas, ja, un man sāk kāroties to iPhone, ko tad darīt? Un Bauslis saka, viss, tu esi iekārojis, cauri, ja, tu jau esi pārkāpis Bausli, jo tu esi iekārojis. Ar to jau viss ir sačakarēts, tā sakot. Ja? Viss ir sabeigts. Kāpēc tik dramatisks uzstādījums? Un kāpēc, nu, nekādu pielaižu, tā sakot? Kāpēc jau ir runa par to, kas notiek mūsu galvās? Un redziet, tie no jums, kas esat bijuši šad un tad uz dievkalpojumiem, vai nu mūsu baznīcā vai kādā citā, jūs varbūt būsit pamanījuši, ka dievkalpojumā parasti ir sākumā kaut kur tāda grēksūdzes sadaļa, kur mācītājs un tur draudzes locekļi saka kopīgi grēksūdzes lūkšanu, kurā mēs lūk atzīstamies, ka mēs esam grēkojuši domās, vārdos un darbos. Ja, ka grēks ir ne tikai, ko mēs esam izdarījuši vai ko mēs esam pateikuši, bet ka mēs esam grēkojuši jau arī savās domās. Kāpēc tik smalki ir jāizšķir šīs lietas? Es domāju, mēs visi ļoti labi saprotam, kāpēc. Tāpēc, ka jebkura rīcība, jebkas, ko mēs sakām, tas vienmēr sākas galvā. Nu, ja vien mēs neesam tik eksplozīvas dabas, ja, ka mēs pat nepaspējām padomāt un vienkārši jau sitam otram, ja, vai nepaspējām pat aizdomāties un vienkārši jau izkliedzam kaut kādas rupjības. Ja. Bet normālos apstākļos vispirms parādās ideja, vispirms parādās doma, un šai gadījumā parādās iekāre. O, tu redzi, kāds viņam telefons? Tu redzi, kāda viņam jauna mašīna, tu redzi, kādas viņš jaunas kurpes nopircis, tu redzi, kāda viņai frizūra forša, tu redzi, kāda viņam tur šitas un tas un šis. Un redziet, un te mazliet tāda atkāpe, manuprāt, ļoti būtiska. Raudzīties uz otru cilvēku un viņu atdarināt. Gribēt to, sagribēt to, kas ir otram. Draugi, tas ir veids, kā mēs topam par cilvēkiem. Pats par sevi tas nav nekas slikts. Jo tas ir, kā mēs veidojamies par cilvēkiem šajā pasaulē. Mazais bērniņš zīdainīts, kad viņš piedzimst, viņš nav gatavs vēl kā cilvēks. Lai viņš kļūtu par cilvēku, viņam ir ne tikai fiziski jāaug, viņš skatās un atdarina un kopē savus vecākus. Visi citi radījumi, tur stirnēns piedzimst, viņš izkrīt no mammas, viņš tur pieceļās kājās un skaties pēc 20 minūtēm jau grauž zālīti bez mazvai. Un viņš ir gatavs stirnēns, viņš jau skried mammai līdzi. Cilvēku bērns, kā jūs zinat, piedzimst un vēl ilgi ir jāprūpē, ja? Tur gadus 20 vismaz. Ja? Viņš vēl nav gatavs. Ja? Daži pat līdz 30 gadiem, ja? Vai pat 40 gadiem. Ja? Mēs veidojamies par cilvēkiem, kopējot, atdarinot citus. Tas ir, kā mēs augam. Bet vienā brīdī tajā sistēmā kaut kas noiet greizi. Mēs neapzināmies šo mehānismu. Mēs pārāk tam pieķeramies. Mēs pārāk tos citus cilvēkus sākam uzlūkot kā modeli.
kā atdarināšanas vērtu piemēru. Un tā aizraujamies, ka sākam pārspīlēt. Un redziet, mums tik ļoti gribās to, kas ir otram, mums tik ļoti vajag tā, kā ir otram, ka mēs sākam patiešām reāli to cilvēku kopēt. Līdz kaut kādam noteiktam brīdim tas nav slikti. Uz tā, starp citu, balstās visa ekonomika. Parādās jauns, jūsu darbu kolēģiem parādās jauns mobilais telefons. Ir ļoti liela iespējamība, ka arī jums pēc kāda laiciņa tāds pats parādīsies. Kāpēc? Ne jau, ka jūs viņam atņēmāt viņu, jo jums tik ļoti sakārojās, ka jūs viņu vienkārši tur vienā tumšā stūrī piekāvāt un viņam atņēmāt to telefonu. Nē, jūs aizgājāt uz veikalu, jo tur veikalā ir tādi paši. Un jūs nopirkāt veikalā viņu. Un veikals zina, ka jūs tā darīsiet. Mārketings lieliski uz to strādā. Uz to strādā visa, teiksim, ekonomika. Ka mēs iekārosim to, kas ir citiem. Un mēs gribēsim pirkt un iegādāties to pašu, kas ir citiem. Tāpēc telefons netiek uzražots tikai viens, bet miljoniem, miljoniem, miljoniem. Starp citu, kad jūs vērojat reklāmas televīzijā, piemēram, automašīnas reklāma, jūs nekad neredzēsiet vienkārši automašīnu un blakus uzrakstītus tehniskos parametrus. Jūs redzēsiet ko? Jūs redzēsiet cilvēkus, kas brauc ar šo mašīnu, jūs redzēsiet, kā viņi smaida, kādi viņi ir laimīgi, kā viņi brauc, tur saule spīd un zila jūra ir fonā. Un jūs? Es arī gribētu būt laimīgs. Es arī gribētu braukt ar šādu mašīnu. Tas nekas, ka jūs dzīvojat Latgales priekšpilsētā un tur nav ne saules, ne jūras, nekā. Bet jūsos pamodās tā izjūta, jo mēs esam spējīgi kopēt viens otru, mēs esam spējīgi nolasīt viens otru vēlmes un gribam atdarināt tās. Ja. Viss mārketings uz to strādā tādā veidā. Redziet, kamēr ir runa par telefoniem, mašīnām un visādām lietām, ir ok. Ekonomika no tā iegūst, mēs labi dzīvojam, mūsu iekāri tiek apmierināti. Diezgan tādā nesliktā veidā. Ja? Bet iedomāsimies tagad. Vienu dienu jūs ieraugat, ka jūsu kaimiņam ir parādījusies jauna draudzene. Nu, tik forša draudzene. Nu, reāli forša draudzene. Nu, tik, ka jums sāk kāroties viņu. A, ko tagad darīt? Veikalā tad tādu nenopirksi. Jāiet pie kaimiņa pēc cukura. Precīzi, ja? Precīzi. Un beigās skat, tā jaunā sieviete vairs nedzīvo tajā mājā, bet dzīvo šajā mājā, vai ne? Un pie kaimiņa pēc cukura vairs nekad neaizies, jo tur ir naicis starpā tagad, ja? Vai, piemēram, iedomāsimies, jūs sākat strādāt uzņēmumā ar lieliskām karjeras iespējām. Un jūs sākat pašā apakšā, un jūs skatāties uz tiem cilvēkiem, kas strādā tur kaut kādā 17. Stāvā, un viņam ir liels ofis un birojs, un viņi ir labākie speciālisti, un jūs tur pašā apakšā vēl recepcijā visticamāk varbūt sēžat, un jūs domājat, kādu dienu es gribētu būt kā viņš. Un jūs strādājat, un jūsu modelis jums ir acu priekšā. Viņš tur katru dienu jums paiet garām, smaida savu žilbinošo smaidu, jo viņam apdrošināšanā ir zobārsts iekļauts un tā tālāk. Ja? Var sakot, viņš ir jūsu elks, paraugs, kam līdzināties. Un jūs darat visu, lai kādu dienu kļūtu kā viņš. Jūs kāpjat pa karjeras kāpnēm, jūs strādājat virsstundas, jūs apmeklējat seminārus, jūs esat labākais no labākajiem. Un vienu dienu jūs atopaties 16. Stāvā. Viņš ir 17. Jūs 16. Un tagad jūs varētu tikt 17. Stāvā. Ir tikai viens šķērslis. Kurš? Viņš. Jūsu elks, jūsu modelis, jūsu paraugs ir kļuvis par jūsu sānsens,
un jūsu ienaidnieku. Un tajā brīdī jautājums ir, ko jūs darīsiet. Un par to ir stāsts. Kamēr tā iekāre tiek darbināta un tiek atrasti veidi, kā to iekāru mēs varam realizēt, nenodarot viens otram pāri, ir ok. Bet vienā brīdī mēs šo iekāri, ja mēs to nekritiski lietojam, nepamanam to, nekontrolējam to, vienā brīdī šī iekāra var tā tikt īstenota, ka tiek nodarīts pāri ļoti daudziem cilvēkiem. Tas doma eksperiments, kādu iesaka kāds autors, ir šāds. Viņš saka, nolieciet tukšā istabā 10 rotaļlietas, ielaidiet iekšā 10 bērnus. Cik liela ir iespējamība, ka katrs paņems savu rotaļlietu un apmierināts ar to spēlēsies? Nulle. Tie, kuri pazīst bērnus, zina, ka iespējamība ir nulle. Atliks pirmajam paņemt rokā rotaļlietu. Visi gribēs tieši to. Tas ir, kā mēs funkcionējam. Tas, kā mēs darbojamies. Un kā jau to mēģināja parādīt, ir kaut kādas reizes un situācijas, kad ir labi. Mēs esam izdomājuši, kā uz šī mehānisma rēķina, tā sakot, tur ekonomiku kustināt un kaut kādas labas lietas darīt. Bet dažkārt mēs nonākam tādās situācijās, kur ir vainu. Vai nu es vai kaimiņš? Vai nu es vai kolēģis? Ja? Vai nu es vai mans bērndārs grupas biedrs, kurš ir paņēmis tieši to rotaļlietu, kur man vajag? Ja? Un atkal jāsaka, runa ir tikai draugi par līmeņiem. Viena lieta ir bērndārs, bet otra lieta, piemēram, ir krīma. Kur vienkārši kādam sagribējās Krimu. Kāpēc nepaņemt Krimu? Vai kādam sagribējās tur vēl kādu citu pasaules daļu? Vai kādam sagribējās vēl kaut ko? Un saprotiet, atkarībā no tā, kurā pozīcijā mēs atrodamies. Zem mums var būt neviena cilvēka, bet zem mums var būt miljoniem cilvēku. Un miljoniem cilvēku dzīves tiek vienkārši izpostītas. Ja? Tikai tāpēc, ka man iekārojās. Sakārojās, sagribējās. Ja? Es gribu būt tikpat iespaidīgs kā viņš. Es gribu būt tikpat labs kā tas. Es gribu būt vēl labāks par to. Ja? Un tad bieži vien, lai to panākt, mēs esam gatavi iet pa dzīvi ar elkoņiem, ar zobiem un nagiem un pēc mums kaut vai ūdensplūdi. Tāpēc ir jāpamana. Vienkārši jāpamana. Kas ir tas, ko mēs domājam? Kādas domas mēs domājam? Jo no tā, kā mēs domājam, un ja mēs ļaujam šīm domām tur dzīvot mūsu galvā un akumulēties mūsu galvā, viņām ir tendence realizēties. O, jūs esat dzirdējuši vai lasījuši grāmatu The Secret, noslēpums. Vienu laiku bija ļoti populāra. Galvenā atziņa tie, kuri nav lasījuši un ir palaiduši garām šo lielisko iespēju. Galvenā atziņa ir tāda. Galvenais gribēt. Visums ir tik liels, ka viņš ir tā kā milzu katalogs. Ja tu kaut ko ļoti gribi, tu to dabūsi. Viss tā ir galvenā atziņa šajā grāmatē. Daudziem cilvēkiem šī atziņa liekas ļoti vilinoša, jo ir taču tik daudz, ko mēs gribētu. Un ja man saka, ka man tikai ir jāgrib, pat jādara nekas nav, vienkārši jāgrib, tad kāpēc nepamēģināt? Vai ne? Tas dod tādu cerību. Un vēl jau vairāk, tāpēc, ka daudz cilvēku saka, un tas darbojās, es esmu pats to piedzīvojis, es kaut ko ļoti gribu un skat, pēc kāda laika man tas ir. Taisnība grāmatai visums tiešām ir katalogs un viss, ko tu gribi, tu var dabūt. Bet redziet, kāpēc tas tā darbojās? Tāpēc, ka tajā mirklī, kad mēs kaut ko ļoti, ļoti gribam, mēs uz to tā nokoncentrējamies. Mēs to turam sev nemitīgi acu priekšā, par to domājot, to vizualizējot, to iedomājoties un tā tālāk. Tas kļūst par filtru. Tas kļūst par filtru, caur kuru mēs skatāmies uz dzīvi.
Un mēs sākam pamanīt vismazāko iespēju, lai es to varētu kaut kā realizēt. Ja? Ja man nebūtu šī nofokusēšanās, ja es nebūtu šo filtru uzlicis uz acīm, es vienkārši ietu pa dzīvi un redzētu visu ko. Bet ja man ir šīs brilles uz acīm, tad es sāku redzēt specifiski pamanīt tās lietas, kuras var man nodrošināt, lai es varētu dabūt to, ko es esmu iekārojis. Un tas notiek gan apzināti, gan visādi impulsi nonāk līdz mums neapzināti. Bet mēs viņus piefiksējam un pamanam. Es esmu to, piemēram, piedzīvojis uz sevi. Ja man sagribās jaunu mobilo telefonu, es viņu dabūšu. Tas ir tikai laika jautājums, tas ir tikai naudas jautājums, bet man būs jauns mobilais telefons. Jo tā tas vienkārši notiek. Tur nav nekādas mistikas, tur nav nekāda visuma. Tas vienkārši ir, tā vienkārši ir fokusēšanās, tas vienkārši ir filtrs. Bet redziet, tas atkal es atgādināšu. Tas tikai var nostrādāt pie lietām, kuras ir pieejamas cilvēkiem. Bet ir lietas, kuras ir tikai viena vienīga. Nu, kā kaimiņa sieva, piemēram. Ja? Un mēs varētu visi vīrieši šajā ielā gribēt sev kaimiņa sievu, bet viņa ir tikai viena vienīga. Un visiem viņa netiks. Grozies kā gribi. Jo viņa ir vienkārši viena. Ja? Līdz ar to visums neizšķancēs 10 kaimiņa sievas, lai mums katram būtu 10 vīriešiem šajā ielā. Nē. Tāpēc tas, ko mēs iekārojam, tas, ko mēs gribam tik ļoti, mums ir jāpasako līdzi, kas mūsu galvās notiek. Mārtiņš Luters, 16. Gadsimta reformātors, no kura aizsāktās kustības, tad vēlāk izveidojās arī Luterāņu baznīca, viņš esot teicis, šī bauša sakarā, viņš teica, jā, mēs nevaram aizliegt putniem riņķot virs mūsu galvām. Skaidrs, mēs nevaram kontrolēt domas. Domas ienāk, aiziet, viņas riņķo, tā kā putni. Bet Luters teica, mēs varam neļaut šiem putniem taisīt ligzdas mūsu matos. Ja? Tas pats ar domām. Domas, viņas nāk un iet, bet ja mēs pamanām, ka viņas tur sāk intensīvi riņķot virs mūsu galvas, mums vajadzētu censties nepieļaut, lai viņas sāk taisīt ligzdas mūsu matos. Mums vajadzētu censties nepieļaut, lai šīs domas tik tālu mūsos nobriest, ka mēs par tām sākām runāt ar kādu, tad mēs sākam runāt vēl vairāk, tad mēs runājam vēl vairāk, un tad mēs sākam jau kaut ko darīt attiecīgā virzienā, un beigās mēs izdaram to. Jo tas ir, tā ir tā virzība, tas ir kā tas notiek. Sākas viss domās. Un ja tas process ir nekontrolēts un atstāts savā vaļā, tas var rezultēties arī ar vienu kādreiz sliktu notikumu. Nu lūk, bet principā baušļi ir diezgan vienkārša lieta. Īpaši tie, kuri runā par mūsu savstarpējām attiecībām. Ja? Jo nākamā reizē mēs parunāsim par pirmajiem trim baušļiem, kuri runā par cilvēku un dievu attiecībām. Bet kas attiecās uz mums, tā lieta ir diezgan vienkārša. Šie aizliegumi ir ar mērķi, ka mēs nedaram viens otram pāri, un ja mēs mazliet iedziļināmies to saturā, mēs redzam un pamanam, kur mēs vēl varētu kaut ko labu viens otram izdarīt, un tas ir tas mērķis, ka mums būtu vieglāk dzīvot kopā šajā pasaulē. Bet, protams, par katru no baušļiem mēs varētu runāt vienu atsevišķu lekciju, un tur varētu iedziļināties un izvērsties un visu ko. Nu, šoreiz tas ir tā mazliet tādos vispārīgākos vilcienos. Vai jums ir jautājumi par baušļiem kopumā, par cilvēku savstarpējām attiecībām kopumā, par bausli tev nebūs zakt, par bausli tev nebūs nepaties liecību dot pret savu tuvāko, par bausli tev nebūs iekārot?
droši šis ir īstais brīdis. Varbūt kaut kas ir tāds, kur jūs jūtat, gribās pajautāt. Nevarēšu aizmigt vakarā, ja nepajautāšu. Droši. Kāpēc ir likts uzsvars tieši to sev tuvāk? Jā, nu kā lai to pasaka? Arī tas bauslis, kad Jēzum jautā, nu kurš tad ir augstākais bauslis vispār no visiem? Viņš atbild mīli Dievu un mīli savu tuvāko, kā sev pašu. Ja, mēs esam dzirdējuši gan jau šo tā sakot, zelta standartu, mīli savu tuvāko, kā sev pašu. Es domāju, ka ideja ir ļoti vienkārša, kuru mēs varbūt dažkārt pārprotam. Un proti, tas saistās ar jēdzienu tuvākais. Ko mēs saprotam ar jēdzienu tuvākais? Ar jēdzienu tuvākais, un to mēs varam ļoti konkrēti redzēt Jēzus piemēros, Jēzus dažādos izteikumos, viņa aicinājumos, tajā, kā viņš mācīja un sludināja. Tuvākais nav tikai tuvinieks. Tuvākais šai gadījumā nav mana radniecīgā bara pērtiķis, tā eksperimenta kontekstā runājot. Bet tuvākais, un šeit latviešu valoda mums ļoti labi palīdz, tuvākais ir tuvākais. Tas cilvēks, kurš ir nonācis manā tuvumā. Ja manā tuvumā nonāk cilvēks, viņš ir mans tuvākais. Un tajā brīdī, kad man ir attiecības ar manu tuvāko, tad ir vērts šīs attiecības ar savu tuvāko veidot saskaņā ar šiem principiem. Jo, ja mēs ignorēsim šos principus savstarpējā saskarsmē, mums būs grūti dzīvot. Šajā mirklī, piemēram, mēs šeit sapulcējušies, esam tuvākie viens otram, un uz mums attiecas šie baušļi. Tāds būtu tas skaidrojums. Lai gan dabiskā izjūta, atkārtošu vēlreiz, dabiskā bioloģiskā izjūta gribētu novilkt robežas un teikt, mani tuvākie ir mani radinieki. Ja? Lai gan atkal jāsaka, jēdziens tuvākais nu, arī dzīves laikā mūsos paplašinās. Tad, kad mēs piedzimām un augām savā tiešajā ģimenē, mēs tikām mācīti mīlēt un cienīt lūk mammu tēti, tur brāli māsiņu, tur opīti, omīti un varbūt brālēni māsits kaut kādā brīdī parādās. Tad mēs sākām iet dārziņā un tad mums teica, nesit puisītim, kurš paņēmis to rotaļlietu, kuru arī tu gribēji, ja? Paņem to citu, kas brīvi tajā brīdī. Ja? Mums mācīja mīlēt arī viņus, ja? Cienīt un respektēt arī viņus, respektīvi viņi bija. Arī mūsu bērnu dārza grupiņas biedri jau ir tuvākie. Tad mēs sākām iet skolā, tur ir mūsu klases biedri, skolotāji. Tad mēs ejam universitātē, tur mēs iegūstam draugus. Tad mums izveidojas priekšstats par to, kas ir kaimiņi. Ja? Un pie kaimiņa var aiziet pēc cukura, bet viņa sievu nevajadzētu iekārot. Ja? Kaimiņu vajadzētu respektēt, vai ne? Respektīvi. Mēs sākam, mūsos parādās apjausmi par savu pilsētu, mēs esam pilsētas patrioti, tad mēs esam savas valsts patrioti, mēs esam nācijas patrioti. Respektīvi, dzīves laikā mūsos jau diezgan pašsaprotam jēdziens tuvākais, uz kuru mēs attiecinātu, ka mums viņi ir jāciena, jāmīl, jārespektē, viņš paplašinās. Un Jēzus šajā ziņā bija absolūti radikāls līdz galam, viņš teica, jā, tuvākais ir. Ik viens cilvēks ir tuvākais. Tāpēc šie baušļi ir universāli, tie attiec uz ikvienu cilvēku, ar kuru mēs nonākam savstarpējā saskarsmē. Vēl kādi jautājumi? Komentāri, novērojumi, atziņas? Droši. Jā, jūs varat uzdot jebkādu veidu jautājumus.
Jā, tas ir diezgan vienkārši un varētu tā vienkāršot sacīt, tas ir par svētdienu, bet es negribētu par to iedziņu runāt šobrīd, jo mēs par to runāsim nākamā reizē. Ja? Jo dažkārt tā būs, ka jūs iespējams uzdodat jautājumu, par kuru mēs vēl runāsim. Tāpēc es neizplūdīšu. Dažkārt būs tā, ka jūs uzdosiet jautājumu, un es izlikšos, ka es zinu atbildi un mēģināšu atbildēt, bet varbūt arī pat nezināšu atbildi. Dažkārt jūs uzdosiet jautājumu, uz kuru es nezināšu atbildi, un es tā arī teikšu, es nezinu atbildi. Bet šoreiz tas ir no kategorijas, ka mēs par to vēl runāsim nākamā reizē. Bet principā runa ir par svētdienu, runa principā ir par vienu dienu nedēļā, kad mēs cenšamies nestrādāt, atpūšamies un ļaujam, lai Dievs rūpējas par mums. Vienā teikumā sakot. Bet tas nenozīmē, ka jūs varat nenākt vairs uz nākamo nodarbību. Ja? Labi. Droši. Šī ir tā iespēja. Kad tad? Ja ne tagad? Jā. Jā, draugi, sapratīsim pareizi par baušļiem. Baušļi ir, es teiktu tā, baušļi ir tādas norādes, tādi virziena rādītāji, kuri mūs brīdina, ka ja gadījumā tu ignorēsi un konsekventi dosies tajā virzienā, tad varētu būt slikti, tas varētu slikti beigties. Ja? Tās ir tādas norādes, tādi vektori, tādas virziena norādes, kas brīdina par iespējamām konsekvencēm, ja sistemātiski tas tiek pārkāpts. Ja? Ka tas var nodarīt postu. Bet mēs, manuprāt, dažkārt iedomājamies, ka baušļi ir tā kā tādi zobrati, kas griežās, nu es tā vizualizēju vienkārši, kā tādi zobrati, kas griežās mums abās pusēs, un mums tagad ir jāiziet pa tādu ļoti šauru taciņu, un nedod Dievs solis pa labi vai pa kreis vienkārši, mēs tiekam tur samalti. Ja? Dievs mums vienkārši iznīcina, jo tu taču esi lūk pārkāps bausli. Ja? Tas nav tā domāts. Kā jau sacīju, tas ir domāts. Dievs saka, draugi, nu te ir vien principi. Ka ja jūs tos censtos ievērot, visiem būtu vieglāk dzīve. Jo atgādināšu vai pasacīšu, ka tīri no Bībeles stāsta viedokļa, baušļus cilvēce iegūst, par to ir stāsts vecajā derībā, kā Dieva izredzētā tauta ir izglābusies no Ēģiptes verdzības, izmukus no verdzības un dodas pretī apsolītai zemei. Un Mozus viņus ved uz turieni, un viņi klejo pa tuksnēs, atcerties 40 gadus, tur tāds stāsts ir. Un pirms viņi dodas tajā apsolītajā zemē, pirms viņi tur uzsāks beidzot brīvu, neatkarīgu dzīvi, Dievs viņiem dod baušļus. Viņš saka, ja jūs gribat būt brīvi cilvēki, ja jūs gribat dzīvot brīvu, labu dzīvi, nu šeit ir daži principi. Ievērosiet, būs daudz labāk. Līdz ar to mana atbilde ir tāda, ka dažādās dzīves situācijās mums ir ļoti rūpīgi jāskatās, kas ir šī situācija un kādus risinājumus, kas ir labākais risinājums, kādu mēs varētu atrast šajā situācijā. Ja? Baušļi nebūs tāds trafarets, ar kuru mēs tagad katrai dzīves situācijai varēsim to trafaretu uzlikt virsū un mums izkrīt ārā pareizā atbilde. Tā nebūs, diemžēl. Jūs jautājāt par kaut kādām situācijām, kur varbūt viens vai otrs bauslis, Nu, iedomāsimies to pašu bausli, tev nebūs nokauta. Ja? Šī baušļa uzdevums ir aizsargāt cilvēka dzīvību. Pavisam skaidrs.
aizsargā cilvēka dzīvību. Cilvēka dzīvība ir vērtība, cilvēka dzīvība ir svēta lieta. Jā, lai kā mēs to sauktu, bet principā cilvēka dzīvība ir vērtība. Tas ir, ko saka šis balsis. Bet tagad iedomāsimies situāciju. Ir karš, jūs esat karā, jūsu draugs un jūs dodaties uzbrukumā vai atkāpjaties vienalga, un pēkšņi sprākst kaut kāds lādiņš, un jūs skatāties, draugs nokrit zemē, vēders pušu, zarnas ārā. Nu, kad pusstundu vēl novilks, un viņš jums saka, klausies, nošauj mani. Es negribu te gulēt un mocīties, nošauj mani. Nē, draudziņ, zini, bauslis saka, tev nebūs nokaut, ja? Tāpēc guli vien, es palīdzēšu tev, tā sakot, sakārtošu tev te visu, ja? Apsekšu tevi, lai tev nav vēsi, ja? Un vienkārši atstāšu tevi šeit un došos tālāk, ja? Žēlsirdība, draudzība šajā gadījumā liktu rīkoties tieši pretēji, dīvainā kārtā, ja? Labākais, ko es varētu priekš savu draugu izdarīt, ir viņu nošaut. Lai cik tas absurdi neizskatītos, jo tā ir tāda situācija. Ja? Tāpēc arī, piemēram, šobrīd aktualizējas visi jautājumi par eitanāziju citu starpā. Ja? Tās nav viennozīmīgas atbildes, tur nevar atrast. Ir ļoti daudz jautājumu īpašajā, tev nebūs nokaut kontekstā, nu, kur ir ļoti smalkas robežas. Ja? Ļoti smalkas robežas. Tā ir pašā diskusijā par eitanāziju. Ir cilvēki, kuri uzrāda gadījumus un pavisam pārliecinoši runā par to, ka lūk, cilvēks ir tādā stāvoklī, kur labākais, ko viņam varēja izdarīt, ir palīdzēt viņam nomirt. Nomirt viegli, jo tas gals ir pavisam tūl. Un ir pilnīgi pretēji viedokļi ar pilnīgi citādiem piemēriem, kur kādai vecai kundzei saka, ziniet, jums ir atlikušas 3 dienas. Ja? Viņa saka savai meitiņa, es negribu tev būt par nastu, ja? Palīdz man vienkārši nomirt. Meita saka, nē, tanti dzīvo vēl pēc tam 10 gadus bez mazā. Ja? Ļoti, ļoti smalkas robežas. Un es saku vēlreiz, nebūs tā, ka tagad mēs paņemsim trafaretu un tā ļoti viegli vienkārši liksim virsū situācijām un mums būs skaidrs atbildes. Tas nav tā domāts nemaz. Ja? Tas ir domāts, lai mums būs katru reizi jāizdara izvēles. Un baušļi ir šīs vadlīnijas, baušļi ir šie vektori, kuri mums ir jāņem vērā. Ja, bet mums ir jābūt ļoti godīgiem pret sevi. Tas ir, ko es gribu atkārtot šodien jau kuro reizi un vispār. Jo mēs esam ļoti lieli meistari sevis apmānīšanā. Ja mums kaut ko sagribās, vai ja mēs esam kaut ko iedomājušies, mēs atradīsim racionālus argumentus, kāpēc rīkoties tā vai citādi. Un tur mums ir sevi ļoti labi jāpazīst un jāsaprot, kurā brīdī es sāku mānīt pats sevi, un kurā brīdī man vajadzētu sevi piebremzēt. Ja? Un tas ir pašanalīzes jautājums, tas ir pašrefleksijas jautājums. Un es domāju, ka baušļi šajā ziņā ir tikai palīdzoši, jo tie uzasina varbūt mūsu sirdsapziņu. Ja? Tie liek mums aizdomāties par kaut kādām norisēm mūsu dzīvē, kur varbūt es to līdz šim saucu par nodokļu optimizāciju, ja? Bet izrādās, es vienkārši zogu, ja es vienkārši apzogu līdz cilvēkus un valsti. Ja? Vai es to saucu par, nezinu ko. Ja? Nu, vienalga. Nu, lūk, kaut kā tā. Vēl kādi jautājumi? Jā. Ideja ir kāda? Mums ir uz pāri darījumu, kad kāds dara pāri, ir iespēja reaģēt 3 veidos. Ir iespēja vienkārši sist pretī, nu tā, ka tu vienkārši tu jūti, te, ja,
Nu, vienkārši tu esi nikns, tu esi dusmīgs, tu vienkārši saproti, tev ir iespējas, tu vienkārši mauc pretī. Otra, tā būtu viena galējība. Ja? Otra galējība būtu, tu esi gļēvs, tu esi nespēcīgs, tu neko nevari, vienkārši ļauj, lai tevi atspārda. Ja? Otra galējība. Bet trešais ceļš vai trešā iespēja, kā reaģēt, ir tas, ko varētu dēvēt par tādu pasīvu pretošanos. Ka tu no vienas puses neesi agresīvs, ka tu no vienas puses neesi vardarbīgs pret to, kurš tev dara pāri, un vienlaikus tava rīcība nepārprotami parāda un uzrāda šī cilvēka vainu. Tu no vienas puses ļauj, lai tev dara pāri, bet ik viens, kurš to redz, saprot, kas šeit notiek. To sauc par pasīvu pretošanos. Tas ir, ar ko, piemēram, tīri tādā vēstures kontekstā bija slavens Gandijs Indijā. Tas ir, ar ko bija slavens Mārtins Luters Kings 60. Gados. Ja? Kad cilvēki nevis pretojas netaisnībai ar vardarbīgiem līdzekļiem, bet cilvēki pretojas netaisnībai ar miermīlīgiem līdzekļiem. Viņi paši nekļūst vardarbīgi, viņi paši nekļūst līdzīgi saviem varmākām, bet viņi ieņem savu pozīciju, viņi pretojas šai netaisnībai, bet viņi to dara nevardarbīgā veidā. Ja? Pasīvi, jeb nevardarbīgi pretošanās. Es domāju, ka te varētu arī salīdzināt, piemēram, tādas jēdzienus kā terorisms un pilsoniska pretošanās. Proti, terorisms nozīmē savu mērķu sasniegšanu caur to, ka kādi citi tiek sāpināti. Ja? Tur uzspridzina kādu māju, uzspridzina kādu autobusu, ja jūs mums... Ja mēs nesasniegsim savus mērķus, tad mēs turpināsim spridzināt nevainīgus cilvēkus. Tas ir terorisms. Pilsoniska nepakļaušanās vai pilsoniska aktivitāte būtu, ka mēs ejam demonstrācijās, mēs protestējam pret kaut ko, un ja ir, piemēram, kaut kāds likums, kurš aizliedz kaut ko darīt, mēs protestējot, mēs darām to, ko šis likums aizliedz darīt. Bet mēs ļaujam sevi apcietināt, mēs ļaujam, tā sakot, vērsties pret sevi, bet mēs esam vienlaikus parādījuši savu attieksmi pret šo. Ja? Tā būtu pilsoniska pretošanās, ja? Un pilsoniska iniciatīva. Un tā ir ļoti liela starpība. Ja terorisms panāk mērķus sāpinot citus, tad pilsoniskas pretošanās gadījumā mērķi tiek panākti, ļaujot sāpināt sevi. Tad lūk, tas, par ko Jēzus runā, ka tev sit vienā vaigā, tu pagriez otru vaigu, tad tas ir tieši tas, tieši šis trešais ceļš, šī nevardarbīgā pretošanās. Tev iesit, tevi pazemo, jo tur ir mazliet specifiska situācija. Tur tajā pasāžā Mateja evaņģēlijā, kur viņš min vairākus piemērus, ne tikai par sišanu pa seju. Tā ir mazliet specifiska situācija, kur no konteksta var noprast, ka runa ir par to, ka augstāk stāvoši cilvēki tādā veidā pazemo zemāk stāvošos cilvēkus. Un šis zemāk stāvošais cilvēks, kurš nu pat ir piedzīvojis pazemojumu, tā vietā, lai vienkārši mauktu pretī, vai tā vietā, lai sarautos un ļautu sevi tur vēl vairāk pazemot, viņš ieņem tādu pozu, viņš ieņem tādu stāju, ka pat, ja viņam tiek iesists, viss ir skaidri redz, cik aplama ir šī situācija. Un tas ir tas, ko māca Jēzus, un tas bija tas, ko, lūk, manis minētie šie sabiedriskie aktīvisti un cilvēki savu laiku bija uztvēruši. Tā ir tā atšķirība. Vēl vienu īsu jautājumu un šovakar beidzam. Nē.
uz jautājumu vai, es atbildu ar nē. Cilvēks ir cilvēks, tāds kāds viņš ir, ar visiem saviem instinktiem, ar visām savām kļūdām, ar visām visādām kļūdām un visādām nepilnībām, teiksim tā. Ja? Mēs esam tādi, kādi esam. Baušļi, atkārtošos vēlreiz, ir mēģinājums formulēt tādus principus, kā mēs, kā tādi cilvēki, kādi mēs esam, varētu puslīdz veiksmīgi šajā pasaulē izdzīvot. Tu, baušļos, draugi, ir ļoti dziļš, racionāls grauds. Tur ir sava dziļa gudrība, kas ir ļoti saprātīga un ļoti loģiska. Ja? Baušļos ir sava dziļa gudrība un loģiska. Jā, nu kā jau es teicu, pašā sākumā, saņemamies, nezogam un redzēsiet, ka būs viegli. Tie, kas nesaprot, tie nesapratīs. Nu, tur, ko tu tur var izdarīt? Ja? Nu, jo viņiem ir savi iemesli, kāpēc viņi grib zakt un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Bet, nu, ja mēs uzķeram šo ideju, ja mēs par to spējam vienoties, dzīve kļūst vienkāršāk. Ko arī jums šovakar novēlu. Tiekamies nākamu otrdienu 7:00 vakarā. Paldies jums!